Nedaudz vairāk nekā mēnesis ir pagājis kopš jaunā sasaukuma domes darba sākuma ar Andreju Elksniņu priekšsēdētājā matā. Kādi tika spertie pirmie soļi un kādi ir sasniegtie rezultāti? Ko par to domā pilsētas iedzīvotāji? Pagaidām, es neko īpaši neredzu. Nekādu rezultātu nav, tur tikai strādā Eigims. Ko Eigims saka, to arī Elksniņš dara. Šaubos, priekš mums nekas nav darīts. Kādi rezultāti? Pagaidām nav nekādu, pārmaiņas es neredzu. Un tomēr, ar ko mērs Elksniņš un viņa vietnieki uzsāka savu darbību jaunajā statusā? Pirms pašvaldību vēlēšanām solīts tika daudz. Tai skaitā Elksniņa kungs solīja no uzņēmuma klienta R, kas ir sadzīves atkritumu apsaimniekotājs mūsu pilsētas teritorijā, nekavējoties piedzītīt kā nelikumīgi iegūtos līdzekļus 1,5 miljona eiro apmērā. Šī sasaukuma domes vadītājs solīja arī pārtraukt līgumus ar privātu uzņēmumiem, kas pārdod siltumenerģiju pašvaldības uzņēmumam Daugavpils siltumtīkli. Bet šodien jaunās pašvaldības prioritāte ir kadru jautājums. Tagad mēram ir 3 vietnieki, līdz nesenam brīdim tie bija tikai 2. Tika izveidots arī pilsētas domes priekšsēdētāja birojs. Tā sastāvā ir 5 darbinieki, 2 no tiem ir mēra padomnieki. Bijusī Daugavpils reģionālā slimnīcas vadītāja Inta Vaivode, kas ir domes deputāta Aivara Zdanovska māsa, tagad konsultējas mēru veselības aizsardzības jomā, bet Daugavpils 3. Vidusskolas direktors Vitālijs Azarevičs dos padomu Elksniņa kungam izglītības jomā. Pašsaprotams, ka jaunie pašvaldības speciālisti nestrādās bez maksas un pat ne par minimālo atalgojumu. Tiem ir paredzētas labas algas. Savas pirmās preses konferences laikā atbildot uz jautājumu par 3 mēra vietnieku nepieciešamību, Andrejs Elksniņš atbildēja. Daugavpilī ir sastruktūrēta absolūti atsevišķi darbs gan domes priekšsēdētāji ar vietniekiem, gan arī komitejas. Kā jūs zināt, Rīgas piemēru, tad komitejas bijušas vairākas un absolūti citi principi ir par komiteju darbību, līdz ar ko nav korekti salīdzināt. Mēs principā par šodien saskārāmies ar ļoti īpatnēju situāciju, kad Daugavpilī nav domes priekšsēdētāja biroja, bet domes priekšsēdētājiem ir padomnieki. No ko birojs tagad ir un arī padomnieki, bet vietnieku skaitu neviens samazināt negrasās. Pie tam tika palielināts arī domes komiteju skaits. Jaunievēlētie sociālo mājokļu un pilsētas saimniecības komiteju priekšsēdētāji, kas ir Marjana Ivanova, Jevsejeva, Mihails Lavrenovs un Igors Prilatovs, saņems algu ne mazāk kā 800 eiro apmērā vai pat vairāk. Jūlijā kadru maiņa notikusi arī pašvaldības uzņēmumos un struktūrās. Par vienu no skaļākajiem mēra Elksniņa lēmumiem kļuvas savas partijas biedra Dimitrija Radionova un mūsu partijas pārstāvja Romāna Savicka iecelšanu valdes locekļu amatos pašvaldības uzņēmumā Daugavpils satiksme. Nevienam ne otram šajā jomā pieredzes nav. Jauns priekšnieks ir arī pašvaldības policijai. Par to kļuva rīdzinieks Kaspars Kikuts. Jaunu vadītāju sagaida arī pilsētas sociālais dienests. Pēc neoficiālas informācijas šo matu ieņems Nonna Jakubovska. Izmaiņas ir notikušas arī Daugavpils olimpiskā centra valdes sastāvā. Nikolai Ignatjeva vietā nozīmēts Andris Dudelis, kurš balotējās domē no mūsu partijas saraksta. Notiks arī citas kadru maiņas. Kas skar saimniecības jautājumus, tad pagaidām tie ir otrajā plānā. Vienīgais pozitīvais lēmums, ko pieņēma jaunā sasaukuma dome par labu pilsētas iedzīvotājiem, ir atkritumu savākšana un izvešana Daugavpils teritorijā. To funkciju tagad nodrošinās pašvaldības uzņēmums. Tādējādi pašvaldības deputāti atbalstīja bijušā mēra Jāņa Lāčplēša priekšlikumu, kas tika izvirzīts vēl jūnija sākumā. Turpmāk sadzīves atkritumu apsaimniekošanu Daugavpils teritorijā veiks uzņēmums AADSO, ko 2002. Gadā nodibināja Dienvidlatgales reģiona pašvaldības. Lielākā daļa uzņēmuma kapitāla pieder Daugavpils pilsētas domei.